Labrīt! Mēs redzam apkārt brīnišķīgi. Nē, man vajadzēs tuvāk nedaudz. Lieliski, paldies. Mēs redzam apkārt brīnišķīgu dabu, kuru Dievs ir radījis. Un es tā skatos, ka jūs ik viens arī esat brīnišķīgi. Un mēs esam radīti, lai darītu brīnišķīgus darbus. Mēs, piemēram, varam kādu samīļot, vai arī gluži kā mēs tikko dziedājām, tā mēs varam pienest slavu Dievam, vai arī mēs varam kādā veidā palīdzēt, tā kā man tikko palīdzēja un atnesa galdu. Tomēr mēs varam darīt arī kādas citas lietas. Mēs, piemēram, varam krāpties kādā spēlē vai dzīvē kaut kur, un tad vairs neizskatās tik labi. Mēs varam sarunāt melus par kādu citu vai par sevi, izliekoties labāki varbūt, un mēs kļūstam iespējams vēl netīrāki. Un mēs varam arī izdarīt kādas citas lietas. Mēs varam varbūt dusmoties tik ļoti uz kādu, ka mēs viņu sāpinam un varbūt pat iesitam. Jā, un tajā brīdī droši vien lielākajai daļai gribas to visu kaut kur paslēpt. Bet Dievs redz tik un tā. Varbūt mēs gribam izlikties labāki un paši cenšamies kļūt tīrāki. Bet īsti nepalīdz. Un tādēļ Dievs ir sūtījis savu dēlu Jēzu, lai viņš nomirtu, lai mēs varētu lūgt viņam piedošanu, lai mēs kļūtu tīri. Lai mēs kļūtu tīri, tīri, tā kā no sākuma. Un ziniet, vai jūs zināt, kādēļ cilvēki vēlāk ieskristīties? Kādēļ viņus kristīs? Viņus kristīs ne tikai tāpēc, ka viņi jau ir lūguši, lai Jēzus viņiem piedod grēkus un lai viņi kļūtu atkal tīri, bet viņi iet kristīties, jo viņi apliecina to, ka viņiem nav kauns teikt, ka Jēzus ir viņu draugs un viņu glābējs. Un par to arī jūs varat padomāt. Vai jūs nekautrējaties teikt, ka Jēzus ir jūsu draugs un ka jūs viņam ticat? Varbūt savā ģimenē, varbūt saviem draugiem, vai arī kādam citam cilvēkam. Jūs varat par to padomāt, un es ticu, ja jūs kļūsiet drosmīgāk un atklāsiet to, ka jūs ticat Jēzum, ka Jēzus jums arī būs blakus un vadīs arī tālāk. Un to mēs varam arī paturēt lūkšanā, ka mēs varam lūgt arī par tiem cilvēkiem, kur kristīsies šodien. Tagad mēs nodziedāsim vienu dziesmu par to, cik ļoti varens ir Dievs, un pēc tam tie bērni, kur vēlas varbūt radoši padarboties, viņi var doties turēs kafēnīcas, būs viens galds, kur mēs varēsim kaut ko pagatavot. Dievs ir tik liels, tik spēcīgs un varens, it viss viņam iespējams ir. Mans Dievs ir tik liels, tik spēcīgs un varens, it viss viņam iespējams ir. Gan kalni tam pieder, gan upes un jūras, zvaigznes par godu tam mirds. Gan kalni tam pieder, gan upes un jūras, zvaigznes par godu tam Dievs ir tik liels, tik spēcīgs un varens, it viss viņam iespējams ir. Mans Dievs ir tik liels, tik spēcīgs un varens, it viss viņam iespējams ir. Gan kalni tam pieder, gan upes un jūras, zvaigznes par godu tam ir. Thank you.
kuras pieder mūsu kungam, un viņam pieder arī dzīvība, ko viņš dod. Un pateicoties viņam, mums var būt arī bērni, par kuriem mēs arī šajā brīdī varam lūgt. Debes Tēvs, paldies Tev par bērniem. Paldies Tev par to, ka Tu mūs esi pašas kādreiz radījis un audzinājis. Paldies par bērniem draudzē, paldies par bērniem ģimenēs, paldies par pašām ģimenēm. Mēs lūdzam, ka Tu palīdzi uzturēt tās stipras, kungs, ka Tu dod gudrību vecākiem, ka Tu dod prieku un mīlestību bērniem. Kungs, un palīdz viņiem iepazīt Tevi. Un paldies, ka Tu mūsu visus pārējos sauc savā ģimenē un sauc par saviem bērniem. Kungs, es Tev pateicos par to un slavēju Tev par to. Amen.